manca via senza il giornata. Thank you.
Laiks, tas rit savu gaitu, ikdiena, svētki un dažreiz tūkši brīži. Tādi var būt arī valstīm un tautām. Ar ticību, pārliecību un mērķtiecību, ar drauga pasniegtu roku mēs varam tos pārdzīvot, līdz pienāk prieka un mīlestības piepildīts laiks. Šodien mēs pieminam dienu, kad pirms 80 gadiem pār Baltijas valstīm pārklājās slepenas nenovēršamības ēna. 1939. Gadā Maskavā tika parakstīts Molotovu-Ribbentropa pakts, kas teju 10 mēnešus vēlāk pielika punktu Baltijas valstu neatkarībai. 50 gadus vēlāk, 1989. Gada 23. Augustā, trīs Baltijas valstu iedzīvotāji sadevās rokās no Tallinas līdz Rīgai un no Rīgas līdz Viļņai dzīvā 2 miljonu ķēdē brīvības alku, taisnības un cerību vārdā – Baltijas ceļā uz brīvību. Tieši tāpēc šodien mēs tiekamies šeit brīvības laukumā. Un tāpat kā pirms gadiem 30 mūs uzrunās Dainis Īvāns, Latvijas Tautas frontes tā laika priekšsēdētājs. Mīļie tautieši, igauļi, lietuvieši, Baltijas ceļa turpinātāji. Pirms 30 gadiem, kad es iestājos Baltijas ceļā, es tikko biju pārkāpis 30 gadus slieksni. Iepriekšējā 30 gadi, ko es biju nodzīvojis, biju pavadīti okupētajā Latvijā, izolētā pasaulē, pasaulē, kuru mūs vadīja tikai ļoti vāga cerība, ka mēs kādreiz varētu no tās atbrīvoties, un ka mēs šis murgs, kurā mēs dzīvojam, kādu reizi izgaisīs. Baltijas ceļš nebija tikai trīs tautu – igauņu, latviešu un lietuviešu dzīvā ķēde. Baltijas ceļš bija arī mūsu paaudžu nepārtrauktības ķēde, kas varbūt visācies kaut kad pirms 1000 gadiem mūsu pagātnē un iesniedzās tālu nezināmā nākotnē. Kad es nostājos Baltijas ceļā uz Igaunijas robežas, kaut kur tālu to Lietuvas robežai, šajā pašā Baltijas ceļā stāvēja mana vecākā meita, kurai toreiz bija 12 gadi, tieši tik pats, cik šobrīd manai vecākajai mazmeitai. Baltijas ceļš turpinās. 30 gadi ir radījuši neiedomājamas pārmaiņas. Man šķiet, ka šis laiks mūs kā bezdebenis šķir no tā, kurā mēs dzīvojām toreiz. Autobusi, automašīnas, kravas auto, ar kuriem mēs devāmies uz Baltijas ceļu, šajā laikā ir kļuvuši, kā mēs redzam, par retro auto. Ir novecojušas lietas. Esam novecojuši mēs, jo mēs stāvējam toreiz gan bērni, gan mana paaudze, gan sirgvēli šajā Baltijas ceļā. Un tomēr kaut kas no šī laika paliek kaut kas ļoti būtisks. Palikušas arī domas, sajūtas, teksti, vārdi, kādos mēs dzīvojam toreiz, kādus mums toreiz diktēja laiks. Un es šodien gribu jums nolasīt savu toreizējo uzrunu Baltijas ķēdes dalībniekiem, kuru relatīvi nesen mums izdevās atrast un restaurēt vārdu pa vārdam, teikumu pa teikumam, sajūtu pa sajūtai, bet pēc 30 gadiem. Pulksten 19. 1989. Gada, 23. Augusts, skan Latvijas rādio, skan šī balss, skan Baltijas baznīcu zvani. Pie mūsu nacionālajiem karaugiem ir sēru lentītes, jo līdz šim brīdim tā ir traģiska, melno lentīšu diena, drūma diena, cilvēks pazemojoša diena. Un piepeši mēs sadodamies rokās un vienā mirklī, traģiskā diena pārvērš par mūsu uzvaras dienu. Cienītie Baltijas ceļa dalībnieki, kuru sadotās rokas noveido dzīvo ķēdi cauri Igaunijai, Latvijai un Lietuvai, tautieši dzimtenē un svešumā,
visi, kas esat ar mums lielajā Baltijas vienotības mirklī, kas šodien domā par Latviju. Pirms 50 gadiem tika iztirgota mūsu brīvība un mūsu zeme tā, it kā mūsu pašu vairs nebūtu uz pasaules, it kā mēs vairs nebūtu ne cilvēki, ne tautas, ar kuru gribu vajadzētu rēķināties. Pirms 50 gadiem divi varmākas nolēma, ka mūsu nav un nebūs. 50 gadi ir pagājuši. Mēs tomēr esam. Un šobrīd mūsu sadotās rokas liecina tikai to, ka baltiešu spīts un apņēmība izcīnīt brīvu cilvēku un tautu cienīgu dzīvi atjaunotā Baltijā nav iznīcināma. Jebkurai netaisnībai un apspiestībai arī pienāk gals. Jebkuru verdzību uzveic brīvības gars. Jebkurus melus, agrāk vai vēlāk, izgaismo patiesība. Baltijas zeme vēl nekad nav piedzīvojusi, ka Igaunijas, Latvijas un Lietuvas tautas stāvējušas tik tuvu vien otrai, tik cieši sadevušās rokās kā šodien. Laikam jau kopīgā vēsture, krēslānajā tautu cietumā, mums būs mācījusi, ko vērtēt patiesa, neliekuļota, varmācīgi neuzspiesta tautu brālība un savstarpējā izpalīdzība. Pirmo reizi savā kopdzīvē zem Baltijas debesīm mēs esam tā īsti nostājušies uz vienotu Baltijas ceļa par brīvību un neatkarību. Mēs esam ruģējuši šo ceļu pirmajā Baltijas asamblējā Tallinā un pirmajā PSRS tautas deputātu kongresā Maskavā. Mēs esam apzinājušies, ka savu atsevišķo mērķi vieglāk un drošāk sasniegsim, iedami tieši šo kopīgo ceļu. Turoties uz tā, īpaši svarīgi apzināties, ka varmācība un tumsonība, kas pār mums valdījušas tik ilgi, nav uzveicamas ar varmācības un tumsonības paņēmieniem. Tāpēc Baltijas ceļš pirmām kārtām ir miermīlības ceļš, tautvaldības ceļš, vienīgais, kas mūs var vest pie nācijas un kad ar pilsoņa brīvības uz tiesisku valsti. Uz tā būsim neuzvarami, cik stipra būs mūsu vienotība, gudrība, uzticība brīvei un vēlēšanās tās piepildījumā strādāt. Šai ceļā ir iespējams virzīties uz priekšu, rāpties atpakaļ vai stāvēt uz vietas. Var arī svaidīties no viena grāvja uz otru. Tādēļ nepadosimies atpakaļ rāpuļiem, kas velk uz veco dogmu un spaidu pagātni. Neļausim savu kopību sašķelt tiem, kas joņo šķērsām ceļam. Centīsimies iekustināt tos, kas apjukuši vai nobijušies mīņājas uz vietas. Iesaistīsimies un iesaistīsim visus, kas vēlas un ir spējīgi piedalīties jaunās Latvijas parlamentārā, tiesiskā, kulturālā un saimnieciskā celtniecībā. Pierādīsim pasaulē un sev, ka esam stiprāki par netaisnības varu, kas mūs mēģinājusi izsvītrot no pasaules vēstures. Mīļie Baltijas dzīvības ķēdes veidotāji, tautas frontes biedri un atbalstītāji, visi, kas šobrīd ir kopā ar mums. Neraugoties uz neģēlību, kuras gadadienu tagad atzīmējam, neraugoties uz sēru lentītēm mūsu karogos, šis tomēr ir gaišs un priecīgs brīdis. Mēs taču atkal esam apliecinājuši māku turēties kopā un domāt gaišas domas par tēvzemi. Ja arī mūs reizumis gremš pretrunas, nenovīdība, kašķīgums vienam pret otru, atcerēsimies, ka tie ir tikai sīkumi, kas nevar apturēt laika gaitu, kas ir dabiski un pārējoši. Saņemsim vēl ciešāk viens otru plaukstas un ieskatīsimies viens otru acīs. Pāri visam taču stāv šī, nu jau pat fiziski sajūtamā Latvijas kopīgā nākotne, mūsu nākotne. Ritēs dienas un ritēs gadi. Daudz kas pagaisīs un aizmirsīsies, bet šīs mirklis paliks. Paliks Baltijas ceļš un mūsu dzīvā ķēde kā sākums, kā gaismas uzliesmojums. Mēģināsim sajust to vienreizējo tuvības starojumu, kas šai brīdī nāk pie mums no Igaunijas un Lietuvas, iet no mums un cauri mums, cauri Latvijai. Atcerēsimies to ikdienā. Atcerēsimies, kad liksies, ka esam vientuļi. Atcerēsimies, kad mums īpaši būs vajadzīga iejūtība, lai saprastos, lai palīdzētu viens otram. Nenobīsimies, kad kopīgi atkal nāksies nostāties pret nelietību, lai aizstāvētu savējos un cilvēcību. Neļausim pazust nevienam, kas šobrīd stāv un ir gatavs stāvēt taisnības pusē. Šī dzīvā ķēde
ir mūsu vienprātības pierādījums pašā galvenajā. Tā mūsu tautai no šī brīža pieder mūžīgi mūžos, lai dzīvo brīvība, vabadus, laisve. Mūsdienās Baltijas ceļu piemin kā unikālu notikumu Eiropas un pasaules mērogā. Tas ir iekļauts UNESCO programmas Pasaules atmiņa starptautiskajā reģistrā. Šodien Baltijas ceļš ir iedvesma un piemērs brīvību augstošiem daudzviet pasaulē. Mums izdevās, jo mūs vienoja cēls mērķis – brīvība. Un visu acīs valda to
atmiņas. Kāda bija sajūta Baltijas ceļā? 1989. gada 23. augusts, Leskavas šosejas 57. kilometrs. Dažas dienas vēlāk laikrakstā Padomju Daugava atmiņās dalās Latvijas Tautas frontes Jēkabpils rajona nodaļas pirmais priekšsēdētājs Andris Grīnbergs. Kad pēc radio signāla saslēdzāmies vienotības, apņēmības un brīvības ilgu ķēdē, skudriņas noskrēja pār muguru. Nekad neizjusta sajūta. Bet kā gan citādi? Cieši sadotas rokas, skaties pa kreisi, cilvēku ķēdē neredzi gala. Skaties pa labi tas pats un apziņa, ka šī dzīvā ķēde stiepjas 100 kilometru cauri Igaunijai, Latvijai un Lietuvai. 15 minūtes nostāvējām vienā ceļa malā ar skatienu uz Igauniju. Pēc tam pārgājām ceļu otrā pusē un atkal sadevāmies rokās, šoreiz ar skatienu uz Lietuvu. Arī šodien esam domās un laba vēlējumos kopā ar mūsu brāļiem, lietuviešiem. Lietuvas valsts himna. Lietuva. Tautas frondes valdes loceklis Mati Hints virzienu noteica precīzi. Baltijas ceļš ir Eiropas ceļš. Mums ir vajadzīga Baltijas ceļa un Eiropas ceļa apvienošana. Mūsu tautas ir pierādījušas, ka tās neatteiksies no savas valodas un savas kultūras, neatteiksies no savām tiesībām uz nacionālo pašnoteikšanos. Ir pagājuši 30 gadi un teiktais ir piepildījies. Plecu pie pleca ar kaimiņiem Igauņiem Baltijas ceļš turpinās Eiropā. Igaunijas valsts himna. Savu
divi cilvēki sadodas rokās, visbiežāk tas ir notikums viņiem pašiem. Kad pirms 30 gadiem rokās sadevās vairāk nekā 2 miljoni, radās vēsture, kas veidoja nākotni visām Baltijas tautām, un tā mūsos atbalsojas vēl šodien. Reiz atceroties Baltijas ceļu, Lietuvas reformu kustības sajūdis pārstāvis un Lietuvas neatkarības akta parakstītājs Romolds Ozols sacīja. Domāju, droši var apgalvot, Baltijas ceļš bija Baltijas tautu neatkarības, gribas izpausmes, augstākais punkts. To, kas notika Baltijas ceļā, nevar atkārtot neviens, nekad un nekur. Tas ir neatkārtojami kā mīlestība. Jo Baltijas ceļš ir brīvības, mīlestības apliecinājums. Sargāšu jūsu sapņus, riekus un bēdas. Raudāšu, ka darīs jums pāri. Mīlēšu kā labo, tā jauno. Klusītēm lūkšu, lai ved jūs pie prāta, pie sevis lai aizved, lai sirds durvīm noņem atslēgus un būtus, lai gaismu pielai pasaules dārzus, lai dienās radāt un naktīs esat ar otru. Es sniedzu debesīm plaukstas, gaidu krītošās zvaigznes, ko nespēju redzēt. Bet, kad mēnesis kļūs apaļš, lūdzu domājiet labu. Lūdzu, domājiet labu un neticiet meliem. Tāpat kā ticu jūsu sapņiem, priekiem un bēdām. Sirds, kur tev tik melnas kājas,
pārvietas sirds, kur tev tik melnas kājas, kur tu šodies, un tu esi. Baltijas ceļā mēs devāmies kopīga mērķa vadīti par taisnīgumu un brīvību. Arī šodien mēs varam. Varam pat vairāk, nekā spējam iedomāties. Cienītās dāmas, godātie kungi, vārds Latvijas valsts prezidentam Egilam Levitam. Baltieši, draugi, baltieši. Baltijas ceļš bija mūsu triju Baltijas tautu valsts gribas manifestācija. Tā bija neiedomājama uzrīkstēšanās, kas piesaistīja visas pasaules uzmanību. Baltijas ceļā pie brīvību un valstisko neatkarību izgāja visa tauta Igaunijā, Latvijā un Lietuvā. Mēs brīvību nelūzām kā dāvanu, mēs to ņēmām, jo bijām pārliecināti par savu taisnību. Visi, kuri bijuši Baltijas ceļā, arī šodien var precīzi norādīt konkrēto vietu, kur tie stāvēja, un savus likteņu biedrus, ar kuriem kopā pieprasīja labāku nākotni Baltijai. Es labi atceros, ka toreiz biju šeit, pie brīvības pieminekļa, bet tajā otrajā pusē, kopā ar visiem mūsu Baltijas ceļā. Mēs katrs stāvējām savā posmā, nezinot vēl, vai visa ķēde ir saslēgusies vienotā rokaspiedienā, bet paļaujoties viens uz otru, ka tas noteikti izdosies. Tikai laiku mēs apzinājām savu līdzdalību Baltijas ceļā kā vēsturisku un vienreizēju notikumu. Šis vēsturiskais un vienreizējais notikums mainīja pasaules kārtību, tas mainīja pasaules karti. Es vēlos aicināt katru saglabāt atmiņas un liecības par Baltijas ceļu, stāstīt bērniem un mazbērniem par mūsu spēku un pārliecību. Esmu drošs, ka jau šodien jaunā paudze ar lepnumu apzinās, ka par nākamo paudzi iespēju īstenot savus sapņus, viņu vecāki un vecvecāki bija Baltijas ceļā. Paldies katram, kurš šolaik izgāja Baltijas ceļā, to organizēja un gādāja par visu nepieciešamo, lai tas izdotos un izskanētu visā pasaulē. Paldies mūsu neatkarības kustībām, Rahvarinnei, Latvijas tautas frontei un sajūdim par spēju īstenot šo ideju un jo īpaši reģionālajām nodaļām, kuras gādāja, lai katrā kilometrā no Tallinas līdz Viļņai būtu cilvēki nepārtrauktā rokaspiedienā. Pirms 30 gadiem mēs izgājām Baltijas ceļā un kopā ar Igauniju un Lietuvu mēs atguvām savu neatkarību un brīvību katram iedzīvotājam. Mēs pārkausējām dzelzs priekškaru demokrātiskā un vienotā Eiropā un veidojam drošu un vienu mierīgu nākotni mūsu tautām. Vēsture turpinās, un nākotni mēs radām kopā. Mūsu kopējais Baltijas ceļš
nekad nebeigsies. Baltijas ceļš simboliski padara redzamu vēsturisko Igaunijas, Latvijas un Lietuvas likteņkopību. Kopīgā vēsture, kopīgie pārdzīvojumi un kopējie sapņi ir satuvinājuši un veidojuši to Baltijas telpu, to Baltiju, kurā mēs viens otru tik labi sajūtam un saprotam. Bet Baltijas ceļš ir arī mūsu nākotnes zīme. Baltijas ceļš mūs visus kopā iedvesmo veidot mūsu mājas kā modernas, ilgtspējīgas Ziemeļeiropas valstis. Baltijas ceļš mums vienmēr atgādina, ka mūsu nākotne ir augsti attīstīta demokrātiska valsts. Baltija ir neatņemama rietumu pasaules un Eiropas daļa. To mēs prasījām toreiz, un pat labam tas tā ir īstenojies. Baltijas ceļš mūs aicina domāt tālu un aktīvi iesaistīties nevien mūsu valsts jautājumu risināšanā, bet arī globālo Eiropas un pasaules jautājumu apzināšanā un risinājumu piedāvājumos. Mums Baltijā ir vajadzīga pieredze un radošums, lai pastāvētu uz to, ko mēs uzskatām, kas ir pareizi. Lai mēs varētu Eiropas un pasaules izaicinājumus attiecīgi skartviņus un tos risināt. Vides aizsardzība, modernās tehnoloģijas un citi jautājumi, piemēram, demokrātijas tālāk attīstība, tie tikai dažas lietas, par kuriem mums ir daudz ko teikt un par kurām mums būtu iespējams piedāvāt pasaulē un Eiropai savus priekšlikumus. Baltijas ceļš mūs iedrošina stiprināt un padziļināt ciešās saites ar mūsu draugiem Baltijā, Eiropā, bet arī visā pasaulē. Ne tikai ekonomikā vai ārpolitikā, bet arī kultūrā, izglītībā un gara bagātībā. Mums kopā jākļūst gan lielākiem, garā, gan zināšanās, gan jāuzņemās vairāk līdzatbildības. Mūsu valsts tālāk attīstībā, mūsu valsts uzlabošanā, bet arī Eiropas un pasaules jautājumu risināšanā. Tas ir uzdevums nākamajiem 30 gadiem. Mēs esam kopā Baltijas ceļā. Mēs esam paši, brīvi, neatkarīgi un demokrātiski. Te dzīvoja Baltijā, Elagu Baltimā, lai dzīvo Baltijā. Dievs, sveitī Latviju, mūsu.
Baltijas ceļu pirms 30 gadiem rotāja Latvijas, Lietuvas un Igaunijas karogi. Un paši darināti plakāti ar saukļiem par brīvību, par neatkarību, par vēsturisko taisnīgumu. Šeit pie brīvības pieminekļa iedvesmojošs uzsaukums. Nes soli atpakaļ. Aicinājums, kas nezaudē savu aktualitāti arī šodien. Ceļā uz mērķi ir vajadzīga apņēmība un spēks. Let's move side by side, okay?
kad brīvības nav, mēs augstam to rast. Kad brīvība ir iegūta, tā kļūst daudzveidīga. Šodien mums ir brīvība izvēlēties, kur būt, ko darīt un ko teikt. Baltijas ceļam ir liela nozīme mūsu ceļā uz to. Tagadnes brīvība ir atbildība turēt godā ideālus, nezaudēt vienotību un atcerēties vārdus atmostas Baltija, nevien vēsturiskā, bet arī mūsdienu kontekstā. Atmostas Baltija, atmostas Baltija, Lietuva, Latvija, Jaunība. Trīs mācas, trīs mālās nāk, tās nespēks mūtums mans. Tur brādā tā zemē, dvēsels, trīs tautu pils un prās. Bet tur es vēl mīteņu zvanīs, kā jūrā bandoties sāk. Trīs mācas no biegā modušās, par sevi pastāvēt nāk. Es zinu tās mēsēs pienāks, kad nosvēpīs vienam. Kad tā zemē un brīvībai kalposim naktīs vienās. Kad ķēdēs izdosies pārauks, tā nācīs presīt sagraut. Kad cinti tūkstošos pārauks, idejas ar nabībā pauks. Kad atzīs valsts un tā zemē, kā arī tai pidrīgie. Kad atpauks mēs un veiksmē pazudīs nevienalzīgie. Es zinu tās brīdz nav tā, mūs tās ir dreikti cēl. Tī tāpār tījā lokālē Moldovi, bet un pat dēl. Te pārāk ir gaidīts, neziņā dienas skaidīts. Te pārāk daudz ir šlikteņi ar asīni ir dreikti. Es redzu man tauta mūsās, sādodās atkal rokās. Baltijas ceļš ir dzītas, kas mūsu vēstu rotā. Mūsās Baltija! Bez dialoga, kompromisiem, grib saliet sirds, grib atsvešināt tēvs dēls, grib redzēt raudošas mātes un neizbeidzamas sēs. Te drosme nerodās rītā, vakarā arī tās nav. Te plaukstā nežbiedzās kumā, karlā ir manis sakau. Tu iepār to halā tā, vai mēs zināmā virzienā to uzmūnā stūra mājā vai tālā Sibīrijā. Viss jākam mēs to pašais liedzīgo vārdoņu priekšā, kas tavu strašu puļu mērus nostrauda vēl tiešā. Es atceros to netik tālo 91. Gadu, kad pagrādes vecīgā cilvēki cēlā pašu dzīvu savu. Pārakstīja atkal vēsturī, bez mūsu skauna. Uz to mastās nemās atkā no kāroru, no jauna. Iedusmojam brāļus māsas, bez to režīmu izskauda. Ceturtais mājas ir datums, kad ceļā skaidā skauna. Mūsas Baltija, atmūsas Baltija, Lietuva, Latvija, Jaunība. Atmūsas Baltija, atmūsas Baltija, Lietuva, Latvija, Jaunība. Atmūsas Baltija, atmūsas Baltija, kāda laba īpašība. Tas nebeidzas. Paldies visiem Baltijas ceļa dalībniekiem. Paldies tiem, kas šo vēstu nesa tālāk visai pasaulē. Un tiem, kas šīs atmiņas glabā kā iedvesmas avotu. Būsim vienoti nākotnē, kursim sevī deksmi
un lūlosim brīvības apziņu. Pirms dodamies tālāk, palūkosimies viens uz otru un atzīsim. Ir tik patīkami apzināties, ka blakus ir cilvēki, ar kuriem ir pa ceļam. Paldies!